Re, viss ēters ir te! Ziņā šorīt jau vēstījām, ka vakar vakarā tika saņemta ziņa, ka Baltijas jūrā netālu no Ventspils varējusi Austrijā reģistrēt privātā lidmašīnu. Un šobrīd uz sarunu mums pievienojas krasta apsardzes dienesta jūras meklēšanas un glābšanas koordinācijas centra priekšnieks Pēters Subota. Labrīt! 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 Jā, meklēšanas darbi ir noritējuši visu nakti stāstīt to aktuālo informāciju. Cik komplicēti ir šie glābšanas darbi? Pirms mēs varam runāt par glābšanas darbiem, vispirms ir jāatrod, ko glābt. Meklēšanas darbi, kā jūs minējāt, ir noritējuši visu nakti. Esam divos gadījumos, tā teikt, atraduši atlūzas. Vienā gadījumā lielāku, ko tagad nogādājam uz Ventspili tālāk izmeklēšanai. Otrā gadījumā smalku atlūzu, tādu koncentrāciju. Meklējām visu nakti ar četrām vienībām. Diemžēl tas ir arī vienīgais, ko mēs šobrīd līdz šim esam atraduši. Sakiet, lūdzu, vai varat iezīmēt, cik lielā rādījusā tiek veikt meklēšanas darbi? Sākotnēji meklēšanas darbi, kas ir mūsu tāds, teikt, priekšrocība, ir tā, ka mēs zinājām precīzu vietu un precīzu laiku, kur notika avārija. Tas nozīmē, rādījus bija ļoti maz, salīdzinoši ļoti maz. Piesaistījām diezgan daudz resursu uzreiz sanāca piesaistīt. Šobrīd meklēšanas rajons jau ir izvērsts aptuveni 6-6 kilometri tādā kā rajonā. 6-6 kilometri, bet kāda bija laika apstākļi, teiksim, aizvadītajā naktī, lai meklētu un lai notika glābšanas darbu, un arī šobrīd kāda ir apstākļi? Laika apstākļi mums ir labvēlīgi. Viļņošanās ir līdz pusmetram, un vēja virziens arī ir, vēja ātrums nav traucēklis. Redzamība arī ir ļoti laba. Jā, jūs minējāt, četras vienības ir iesaistītas meklēšanas darbos, vai varat precizēt kādas? Šobrīd uz vietas darbojās divi jūras spēku kuģi Astra un Skrunda un viens robežsardzes kuģis Randa. Robežsardzes kuteris šobrīd ir devies uz komandas mājiņu uz Ventspili un nogādāt atrastu atlūzu krastā. Sakiet, lūdzu, vai plānojat lūgt arī palīdzību kaimiņu valstu, citu valstu, varbūt dienestiem šajos meklēšanas darbos? To mēs jau esam darījuši uzreiz pēc paša incidenta avārijas, tā teikt, seku likvidēšanā pieslēdzās gan zviedri, gan ar lietuviešu ar gaiskuģiem. Un šobrīd tad plānojam arī tūlītās tuvākajā laikā celt arī mūsu pašu robežsardzes helikopteri. Vai varat pat labāk prognozēt, cik ilgi varētu turpināties meklēšanas darbi? Meklēšanas darbi var turpināties vienu nedēļu, divas, varbūt pat trīs. Tā kā pagaidām prognozēt ir grūti. Cik dziļa jūra ir tajā vietā? Tajā vietā ir 60 metri. 60 metri ir diezgan liels dziļums tomēr. Tas ir liels dziļums, jā. 60 metri un 6x6 kilometru platība. Kā ir ar, teiksim, straumēm, kas, protams, Baltijas jūrās vietā mums ir tāds izteikts? Kāda situācija ir šajā vietā? Straumes, šī te dreifa aprēķināšana ir viena no mūsu specialitātēm. Un mēs šobrīd zinām, ka ūdens virsmas straume ir aptuveni 0,3 jūdzes stundā, jeb 0,3 mēzgli, kas arī ir diezgan labvēlīgi apstākļi mūsu gadījumā. Cik šādas straumes, teiksim, nu, teorētiski tālu, cik plašā apvidū var šādas atlūzes arī aiznest straumi? Viņas var atrasties beigās jebkurā vietā Baltijas jūrā, ja vien šī atlūze noturās uz ūdens virsmas. Jo tikpat labi ir liela iespēja noteikti atlūzes vienkārši nogrimst un pat tās neaiznest nekur tālāk. Jā, tā arī var notikt. Nu, ko mēs sakosim, protams, līdzi un paldies jums šorīt par aktuālās informācijas skaidrojumu. Un kā jūs minējāt, jau drīzumā arī robežsardzes helikopters, tātad, kā saprotam, tiks pacelts gaisā, lai turpinātu meklēšanas darbus. Jā, to es apstiprinu. Paldies šorīt par paldies. Sarunu. Paldies. Paldies. Pēters Subota, krasta apsardzes dienesta jūras meklēšanas un glābšanas koordinācijas centra, priekšnieks šorīt rīt.